Ir kāda vieta Latvijā, kur iegūt jaunas zināšanas, ir interesanti gan lieliem, gan maziem. Un ne tikai iegūt zināšanas, bet, piemēram, uzsēsties arī uz naglu krēsla. Tas tiešām izklausās interesanti. Jā. Cēsīs jau vairākus gadus veiksmīgi darbojas Zino centrs, kura veidotāji un darbinieki ir pārliecināti, ka katram cilvēkam piemīt unikāls potenciāls, kur ir jāpalīdz atklāt. Un Zino centrā viesojās mūsu kolēģis Uldis Birziņš. Cēsu Zino centrs laikam ir katra fizikas skolotāja sapnis. Lai gan patiesībā par šī centra apmeklējumu sajūsmināti ir arī pieauguši cilvēki. Mācīties matemātiku lēkājot, izprast gravitāciju un berzes procesu šūpojoties vai minoties ar kartingu, izprast skaņu, viļņu frekvences, elektrību un vadīt robotus. Tās ir tikai dažas no lietām, kuras Zino centrā cilvēkam ļauj vieglāk saprast eksaktās zinātnes. Par tām lietām, kas skolā tiek mācītas ļoti teorētiski, mēs mēģinām viņas vizualizēt un padarīt interaktīvas un interesantas, lai bērniem, tad, kad viņi atgriežas skolā, būtu pavisam svaigs skatījums uz tādām matemātikām un fizikām un ķīmijām. Šādi centri izveidoti daudzās pasaules valstīs. Cēsīs katrs apmeklētājs var atrast sev visinteresantākās nodarbes un vienlaikus iegūt jaunas zināšanas. Patiesībā te būtu ko darīt pat veselu dienu un garlaicīgi nekļūtu nevienā brīdī. Nu šķiet, ka te pilnīgi viss ir ļoti interesants un daudz ko jaunu var uzzināt. Bet tu kaut ko jaunu jau iemācījies? Jā. Man ļoti patika, piemēram, pārbaudīt, kā tiek ar tā mašīnītēm augšā un tiešām var pārliecināties arī par velobraukšanu, kad tiešām, kad nav tā, ka tu tikai turi līdzsvaru, kad ritens arī tur tevi, ja tu brauc ar lielāku ātrumu. Tie, kas sāk mācīties fiziku, es tā domāju, ka tiem vajadzētu ieteikt, un taisa fizikas skolotāja, ja, ļoti labi, ka nav, kad arī brauk, jo viņi jau vairāk varētu pastāstīt viņiem tieši pa visiem tiem fizikāliem notikumiem, kādi te visi notiekās. Pārsvarā gan, jā, protams, te ir viss domāts tādiem skolas vecuma bērniem, bet pieaugušie ļoti ātri kļūst par skolas vecuma bērniem, ja viņus ten palaiž paskraidīt apkārt, tad arī pieaugušajiem ļoti vien parādās vēlme pilnīgi visu izkustināt, visu aiztikt, visu pagrozīt, paspaidīt un skatīties, kas tad nu kā strādās un kas tad nu ko darīs. Tā tad darīt te būs ko gan lieliem, gan maziem. Ja kādreiz gadās būtu Cēsu pusē, tad šī noteikti ir vieta, kurai nevajadzētu braukt garām. Uldis Birziņš, Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.